Cienījamās Latvijas māmiņas, es sveicu jūs mātes dienā. Dienā, kas atgādina par dzīvības brīnumu un vērtību. Šodien mēs visi suminām savas dzīvības devēju. Mātes mīlestība dod mums lielāko dzīves vērtību un māku, tā iemāca mums mīlēt. Pateiksimies savām māmiņām par rūpēm un gādību. Mammas sirsnīgi samīļosim, vai arī pieminēsim tās, kuras jau aizgājušas mūžībā. Mātes mīlestība dod spēku visai dzīvei. Apsveicu mātes dienā arī ukraiņu mātes Latvijā un citvietu pasaulē. Paldies par jūsu izaudzinātajiem dēliem un meitām, Ukrainas aizstāvjiem. Mīļās māmiņas visā Latvijā, lai šī diena jums ir īpaši skaista!